Turpinām sekot līdzi lidmašīnas vraka atrašanai Baltijas jūrā. Šodien tika palaists zemūdens drons. Autonoma vadāma iekārta, kas pamatā ikdienā tieši mums ir paredzēta mīnu meklēšanai uz jūras gultnes. Jūrmalā ikmēneša tēriņi pieckāršosies. Vai iedzīvotājs spēs apmaksāt rēķinus? Jūrmalā ir 14 katlu mājas un pusē apmēram kā kurināmais tiek izmantota šķelda. Tomēr tas ir nepietiekami, lai glābtu jūrmalniekus no strauji augošiem apkurs tarifiem. Krievu valoda kā izvēles valoda skolās. Vai pēc kara Ukrainā un Krievijas agresijas Latvijā ir mainīsies situācija un skolāņi vairs nevēlas mācīties krievu valodu? Vienkārši tāpēc, ka ir skolotāji. Jā, mēs to varam nodrošināt pilnvērtīgi ar mācību materiāliem, profesionāliem skolotājiem. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV ar ziņām 7. Studijā Solvita Stara. Latvijas jūras spēki turpina meklēšanas darbus vietā, kur svētdien netālu no Ventspils jūrā iekrita un nogrima privātā pasažiera lidmašīna. Meklēšanas darbiem šodien piesaistīts arī zemūdens drons – iekārta, ar kuru ikdienā militāristi meklē jūrā nogrimušas mīnas. Turpina kolēģi no Liepājas. Baltijas jūrā meklēšana turpinās kopš svētdienas. Pirmdien dienas gaitā atrastas lidmašīnas atlūzas, dažādi priekšmeti no salona, kā piemēram krēsla fragmenti. Pievakarē uzietas arī cilvēku ķermeņa daļas. Vakar pirms īsi pirms saulriet mēs sākām atrast iespējams cilvēku ķermeņa daļas, ko nodevām attiecīgi krimināla policijas pārstāvjiem Ventspilī. Arī šobrīd mūsu patrukuļus vēl patrulē tajā operācijas rajonā un arī ļoti pieļaujam iespēju, ka vēl kaut kas atradīsies, līdzīgi rakstura atradumi būs. Valsts policijā pēc šī atraduma saņemšanas uzsākts krimināla process, glābēju atrastajām cilvēka ķermeņa daļām tiks veikta ekspertīze. Dienas pirmajā pusē no jūras spēku Liepājas bāzes notikuma vietā tika nogādāts un meklētāju rīcībā nodots zemūdens drons. Šī iekārta, ko mēs dēvējam par robotu, ir autonoma vadāma iekārta, kas pamatā ikdienā tieši mums ir paredzēta mīnu meklēšanai uz jūras gultnes. Un tieši šīs meklēšanas operācijā mēs ar to centīsimies atrast lidmašīnas detaļas vai kādas lielākas korpusa daļas. Ar šo ierīti cilvēku ķermeņus nemeklē, ar šo ierīti meklē metāliskus objektus. Optimistiska scenārija gadījumā pastāv iespēja vienas diennakts laikā pārmeklēt aptuveni vienu kvadrātjūdzi. Pēc tam meklēšanas areālu paredzēts paplašināt, turpinot darbu pat divas vai trīs nedēļas. Negadījuma iemeslus un pārējos apstākļus saskaņā ar Subbotas teikto izmeklējis vai no transporta nelaimes gadījumu un incidentu izmeklēšanas birojs vai arī iespējams kāda ārvalstu iestāde. Jau vēstīts, ka Baltijas jūrā svētdienas 4. Septembra vakarā netālu no Ventspils avarēja privāta Austrijā reģistrēta pasažieru lidmašīna Cessna 551 ar 4 vienas ģimenes locekļiem. Argots Pakalns, Aigars Breč, TV Kurzeme. Jaunajā apkuras sezonā siltumenerģijas ražošanas tarifs Jūrmalā palielināsies par 143%. Lai gan daļu sadārdzinājuma kompensēs valsts, vairākumam iedzīvotāju rēķinu apmaksa šoziem būšot liels izaicinājums, jo iekonomēt varot tikai uz pārtiku. Jūrmalā ir 14 katlu mājas un pusē apmēram kā kurināmais tiek izmantota šķelda. Tomēr tas ir nepietiekami, lai glābtu jūrmalniekus no strauji augošiem apkurs tarifiem. Spēkā esošais siltumenerģijas tarifs līdz šim vien nedaudz pārsniedz 90 eiro par megavatstundu, bet jau no 1. Oktobra tas palielināsies par 143% un pārsniegs 225 eiro par megavatstundu. Dzirdēju, bet ka tik daudz. Tas ir vai tad pie mums Jūrmalā? Jūs ko? Uzņēmuma Jūrmalas siltums valdes priekšsēdētājs RTV skaidro, ka neraugoties to, ka abās lielākajās Jūrmalas katlumājās, kā kurināmais tiek izmantots šķelda, apkuras tarifu lēciens bijis neizbēgams. Jā, ja mēs salīdzinām ar pagājušā gada, jeb šī gada sākumu un pagājušā gada beigām, tad es teiktu, ka cena ir kāpusi 4-5 reizes. Šķeldas cena ir augusi pamazām gada garumā, jeb gada griezumā no janvāra līdz šobrīd, šim brīdim tad gāzes cena ir pieaugusi šīs 5 reizes vienā mēneša laikā. No šā gada 1. Oktobra līdz 30. aprīlim apkuras izdevumus palīdzēs sekt arī valsts. Jūrmalniekiem tas nozīmē, ka mājsaimniecībai būs jāmaksā 153 eiro par megavatstundu. Uzrunātie auguri iedzīvotāji teica, ka arī tās būšot liels izaicinājums un vienīgā iespēja šoziem rēķinus apmaksāt būšot krietni savelkot jostas.
Ekonomēsim uz pārtikas produktiem, pirksim mazāk saldumus, meklēsim lētākus produktus. Dzīvoklim pietiks, bet ko ēdīsim? Skatīsimies, ja kas prasīšu meitai. Starp uzrunātajiem arī kāda Lielbritānijā dzīvojoša jūrmalniece, kur atzīst, ka Latvijā dzīvojošajiem straujais cenu kāpums esot nepanesams loks, bet situācija līdzīga arī viņas mītnes zemē. Tur arī tarifi ir ievērojami cēlušies, gan gāzes, gan elektroenerģijas. Cilvēki ir neapmierināti, jo, ja, piemēram, agrāk ģimene varēja katru nedēļu aiziet pastaigā uz zooloģisko dārzu, tad tagad to nevar atļauties. Jūrmalas pilsētas labklājības pārvaldes vadītāja RTV teica, ka pieprasījumam pēc mājokļu pabalsta esot tendence palielināties jau kopš 2020. gada. Un ja mēs skatāmies šobrīd uz 1. septembri, salīdzinamies ar iepriekšējo gadu, mēs jau redzam to, ka palielinājums šobrīd mums ir 91% jau pret pagājušā gada izlietotiem līdzekļiem. Tā kā apjoms ir jau ievērojams, bet mēs to paredzējām, budžetā mums līdzekļi ir ieplānoti. Grūtāk gan būšot nodrošināt raitu iedzīvotāju apkalpošanu, bet esot domāts par dokumentu plūsmas saulaicīgu gas sagatavošanu un sociālā pakalpojuma centra darbinieku iesaisti darbā ar senioriem. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā izskatīšanā patreiz ir vēl 11 siltumenerģijas tarifu projekti. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Valdība šodien apstiprināja grozījumus, kas paredz, ka akciju sabiedrības Latvijas gāze klienti līdz nākamā gada 31. martam varēs izvēlēties veikt norēķinus par patērēto dabas gāzi pēc izlīdzinātā vai ikmēneša maksājuma. Ekonomikas ministrijā norāda, ka Latvijas gāze paziņojusi, ka 15. septembrī stāsies spēkā izmaiņas, paredzot, ka izlīdzinātā maksājuma norēķinu veidu saviem klientiem uzņēmums vairs nepiedāvās. Es, protams, aicinu visus, kas to var spēj un vēlas šobrīd dzīvot taupīgāk un efektīvāk un redzēt arī to, kāds patēriņš ir un kā tas mainās, atteikties no izlīdzinātā maksājuma, bet tiem patērētājiem, kas vēlas saglabāt izlīdzināto maksājumu, Latvijas gāzē ir jānodrošina šī maksājuma veida saglabāšana līdz nākamā gada 1. marta. Indriksoni uzsvēra, ka jau septembra rēķinos jābūt redzamam valsts atbalstam par dabas gāzi, tostarp arī par jūliju un augustu. Dažādās krīzes situācijās izšķiroša ir ne tikai dienestu rīcības spēja, bet arī sabiedrības informēšana par notiekošo. Pirmo reizi aizsardzības ministrijas personāls mācību procesā testēs sabiedrības apziņošanas sistēmu, nosūtot cilvēkiem īziņas. Uzmanību apziņošanas pārbaude. Zini, kā rīkoties krīzes gadījumā un iepazīsties ar 72 stundu bukletu mājaslapā Sargs.lv aizsardzības ministrija. Šādu ziņu no adresāta Sargs.lv 7. un 8. septembrī saņems mobilo operatoru LMT, Bite un Tele 2 klienti. Nav pamata nekādām bažām vai satraukumam, ja šis ir vienkārši apziņošanas process veids, kā mēs vēlamies pārbaudīt šo spēju sasniegt iedzīvotājus. Arī iedzīvotājiem cilvēkam nekas tādā izpratnē nav jādara, nav jāzvan atpakaļ, nav jāsūta īziņa atpakaļ, nav jāuztraucās. Vienīgais, ko var izdarīt, ja nu vēl tas nav izdarīts, var droši klikšķināt uz šo te saiti, kas aizved uz portālu Sargs.lv un iepazīties ar 72 stundu bukleta saturu. Šāds vingrinājums nepieciešams, lai ministrija varētu pārbaudīt savas spējas sazināties ar sabiedrību militārās un hibrīd krīzēs. Jāpiemin, ka līdz 9. oktobrim mācību Namejs 2022 laikā gan poligonos, gan ārpus tiem var būt redzamas Nacionālo bruņoto spēku vienības citu aizsardzības uzdevumu trenēšanā. Krievu valoda kā otrā svešvaloda varētu izzust no skolu mācību programmā. Tā atzīst RTV iztaujātie izglītības jomas eksperti. Tomēr tas nevar notikt strauji, jo trūkst citu svešvalodu skolotāju, kā arī pastāv virkne citu, tikai laika gaitā pārvaramu šķēršļi. Un par tiem plašāk Zane Seniņas sižetā. Kā pirmo svešvalodu skolēnu Latvijā lielākoties apgūst angļu valodu, bet otro, kuru sāk mācīties no 4. Klases, var izvēlēties. Protams, ja vien konkrētajā skolā šādas izvēles iespējas vispār ir. Kocēnu sākumskolā līdz šim vienīgais variants bija apgūt krievu valodu. No šī mācību gada izvēle beidzot ir. Šis ir tāds gadījums, kad vecākiem
bija vēlme mācīties, lai bērni mācītos vācu valodu, un arī paši sameklēju skolotāju, tā kā man atlika tikai nokārtot administratīvās formalitātes. Tā nu šo ceturtdienu Kocēnu pamatskolā 15 no 34 ceturtās klases skolēniem sāks apgūt vācu valodu. Savukārt Valmieras sākuma skolā šāda izvēle ir jau sen. Par labu krievu valodai izšķirs ap 3 ceturtdaļām audzēkņu. Vienkārši tāpēc, ka ir skolotāji, jā, mēs to varam nodrošināt pilnvērtīgi ar mācību materiāliem, profesionāliem skolotājiem. Līdz ar to tā ir tā mūsu izvēle, ko mēs varam piedāvāt. Pat ja vecāki un skolēni izteiktu vēlmi, lai viņu bērni apgūst kādu citu Eiropas valodu, piemēram, franču vai spāņu, maz ticams, ka kāda skola to spētu nodrošināt uzreiz, jo trūkst šādu pedagogu un mācību materiālu, atzīst arī Latvijas izglītības vadītāju asociācijas līderis Rudolfs Kalvāns. Taču svešvalodu apguvē strauvis reformas ar tūlītēju atteikšanos no krievu valodas nav iespējams arī izglītības procesa pēctecības dēļ. Ņemot vērā, ka desmitajā klasē stājoties, jeb mainot skolu, jeb mainot, tad pārējot vienkārši uz vidējo izglītību, skolēnam, protams, ir bagāža. Un tajā brīdī objektīva svešvalodas bagāža, tad viņš ir mācījies, nezinu, cik entos gadus, teiksim, šo te krievu valodu kā otro svešvalodu. Un šobrīd mainīt praktiski ir ļoti grūti, jābūt ļoti lielai iekšējai tādai apņemšanās līmenim jaunietim, varbūt par dotībām uz valodām, lai spētu tagad sākt vācu valodu, nu, paralēli un krievu valodu man tur bijusi bāze un vēl man trešā, nu, angļu valodu, nu, faktiski trīs valodās dzīvot. Plašāks otrās svešvalodas izvēles jautājums līdztekus pakāpeniskajai atteikšanās no krievu valodas skolās joprojām ir izglītības un zinātnes ministrijas dienas kārtībā, taču nav strauji atrisināms. Šai pārējai ir nepieciešams gan pedagogu sagatavošana, gan arī mācību materiāli, un tādēļ ir noteikti par šo lietu tiek domāts un darīt. Jau iestrādes ir, bet nu, tas nenotiks tuvākā gada laikā noteikti. Jāatgādina, ka vēl pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā, kas izmainīja ģeopolitisko situāciju un Latvijā vairoja vēlmi mazināt krievu valodas lomu, valsts prezidents Egils Levits aicināja skolās atteikties no krievu valodas kā otrās svešvalodas un tās vietā sākt mācīt citas Eiropas valodas. Zana Eniņa, Mareks Ēķis, RTV. Par teju 60 apglabātajiem mazāk nekā līdz šim tika uzskatīts. Tāds ir rezultāts pēc Rudbāržu padomju karavīru kapos apglabāto ekskumēšanas. Jau stāstījām, ka šie kapi atradās topošās pulkveža Oskara Kalpaka profesionālās vidusskolas teritorijā. Tā kā tā paredzēta militārām vajadzībām, tika nolemts kapus pārcelt uz Nīkrācas pagastā esošajiem daudz lielākiem padomju karavīru kapiem. Šobrīd ir noslēdzies viens posms no pārcelšanas procesa. Rudbāržos dusošie padomi karavīri ekshumēti. Tas atklājas nevienu vienu pārsteigumu. Turpina Ieva Benefelda. Kritušo padomu karavīru ekshumācijas process Rudbāržos bija apsargāts un teritorija iežogota. Lai nefilmētu tūplānus un detaļas, filmēšanas komandai ļauts iekļūt līdz pēdējiem norobežojumam, kas bija pārdesmit metrus no pašiem kapiem. Līdz šim, balstoties uz oficiālajiem sarakstiem un arī vārdiem, kas rakstīt uz piemiņas plāksnēm, bija zināms, ka Rudbāržos esošajos otrajā pasaules karā bojā gājušo padomju karavīru kapsētā adusas 136 karavīri. Ekshumācija gan parādīja pavisam citu ainu. Te atrastas 78 padomju karavīru mirstīgās atliekas. Tas ir jāprast tiem cilvēkiem, kas veic šos uzvārdu kaut kādā veidā dokumentēšanas tajos laikos. Ja? Šajā brīdī, ka šie cilvēki ir pārvietoti uz šiem kapiem, tad ir pārvietoti šo cilvēku skeletu daļas. Nekārtīgi atvesti un kaut kādā veidā ieglabāti. Pie apglabātajiem karavīriem atrast arī viena Mosin Nagant sistēmas šautene, kāda bija sarkanās armijas karavīriem, atrast arī sprādzienbīstami priekšmeti, rokas granātus un patronus. Šādām lietām apbedījumos nebūtu jābūt, atzīst Tālis Ešmits. Turklāt arī kapu plānojums izrādījies ne tāds, kāds tas bija izveidots. Šeit gar malu, ja kā redzēt, tā kā gar kapsētas žogu maliņi iet viena apbedījuma bedra, un gar pretējo malu, kas arī bija jau zem tās taciņas, kur jūs tur staigājat, ja? Pirms tam
arī bija abadījumi. Cilvēki atradās arī zem taciņas, bija apglabāti. Jā. Rudbāžu padomju karavīru kapi nebija pirma bedījumi, bet gan veidoti vairākus gadus pēc kara, kad kritušie savesti no vietām, kur notikušas kaujas, lielākoties no kaimiņos esošās Nīkrātas. Kārlis Maks, kurš dzīvo vien dažus metrus no jau bijušās kapsētas, atceras, ka savulai klases biedri stāstījuši, kā notikusi karavīru pārbedīšana. Kā jau Staļina laikos, vietējie cilvēki tika spiesti iet un rakt ārā un savākt mežos palikušos, neapraktos kritušos. Viņus veda ar zirgiem un šeit lika. Nu, acīm redzot, spirci darīja savu, ja tur ir krustām šķersām viņi salikti. Deva spirtu? Deva spirtu dezinfekcijai. Nu, tika dezinficēta acīm redzot visādos veidos. Karavīru mirstīgās atliekas līdz pārbedīšanai padomju karavīru kapos Nīkrātas pagastā tiks uzglabāti kaulu depo. Uz Nīkrātas tiks pārcelts arī piemiņas plāksnes un Telnītes Līvijas Rezevskas veidotais piemineklis. Pārvietošana notiek tādā veidā, tā kā spoguļa attēls, teiksim, kā šeit, tā viņi pārvietos uz Nīkrātas kapiem, kā spoguļa attēls tiks ieglabāts Nīkrātas kapos. Par lēmumu pārvietot padomju karavīru kapus no Rudbāžiem uz Nīkrāci, aizsardzības ministrija ar ārlietu ministrijas starpniecību ir informējusi arī Krievijas Federācijas vēstniecību Latvijā. Tā tiks informēta arī par pārbedīšanas laiku pēc abedījuma vietas izveidošanas Nīkrātas brāļu kapos. Ieva Benefelda, Lants Pešovičs, Grundas televīzija. Bet aizvadītajā nedēļas nogalē Vecbebros svinēti pirmie medus svētki. Tieši šeit pirms 100 gadiem tika dibināta biškopības skola, kurā 60. un 70. Gados notika arī aktīvs zinātniskais darbs Eiropas vienīgajā biškopības izmēģinājuma stacijā. Un tieši šis pētnieciskais darbs šobrīd esot lielākais izaicinājums nozarei, bet plašāk stāsta Dace Siliņa. Pirms 100 gadiem Vecbebros Aiztrauklas novadā mūža sēkā tika dibināta biškopības skola, kas jau vairākus gadus ir slēgta. Un simtgades svētkos absolventi un bijušie pedagogi pulcējās Muižas pagalmā. Šobrīd biškopības apmācības programmu Latvijā turpina realizēt Ogres tehnikums. Aizdītajā gadā kvalifikāciju ieguvuši 65 audzēkņi. Un man liekas, ka tā lielākā vērtība ir, ka biškopa izglītība turpinās šodien. Bites ir un būs perspektīva. Noteikti, jo tā ir tāda nodarbe, tāda, nu, kā lai pasaka, pat visiem viņa patīk, bet daļēji cilvēki baidās no tā, jo tie dzēlieni, nu, varbūt nav īsti patīkami, ja? Bet tomēr to medu ēst daudziem gribās. Lai saglabātu tradīcijas, joprojām aktīvās mācības tehnikums organizē Vecbebros. Šeit 60. un 70. Gados sadarbībā ar biškopības skolu darbojasies Eiropā vienīgā biškopības izmēģinājuma stacija. Ēkas pirmajā stāvā ierīkotas mācība telpas, kur šobrīd mācās 15 topošie biškopi. Rihards nedēļas nogalē brauc no Ikšķils, savukārt Maira ceļu mēro no Talsiem. Vairāk tā zināšana ir tieši savai tādai privātai lietošanai vai arī kaut ko tagad tālāk? Nē, es likšu arī tā, ka ražošanai tādā no tām laika iziet. Es visu kopā tikai jā. Tā kā jau to nopietnākās atzīmēt? Jā, jā. Man vīrs ir biškops, un tad es, lai būtu tāds kvalificētāks palīgs, ne tikai pienest un padot, lai kaut ko arī saprotu, kas tur notika. Savukārt ēkas otrajā stāvā izveidots Latvijas biškopības vēstures muzejs, kur apskatām gan šobrīd Latvijā ražotā medus produkciju, kā arī ieskats biškopības vēsturē. Šajā telpā mēs varam redzēt mūsu vectēvus, simtgadīgos stropus, ja, kādi mums ir tātad no pašiem pirmsākumiem. Šis ir pats vecākais strops. Savukārt, kā RTV norāda nozares pārstāvi, valsts mērogā aktuāls ir jautājums par zinātniskā darba trūkumu, ko šobrīd pamatā uztur biškopības biedrība. Bet nu, tas prasītos vairāk, jo nu, bites tā ir ne tikai tas ir medus vākšana, bet viņi ir aputeksnētāji. Tad nevienmēr arī lauksaimnieki visi saprot, ka bez bitēm jau nebūs arī viņu ražas. Tāpēc biedrība dienas kārtība aktualizē arī jautājumu par nepieciešamību zemkopības ministrijai izstrādāt regulējumu lauksaimniecības nozarei, lai tomēr aizsargātu biškopības nozari.
Lai mums būtu sadarbība lielražotājiem, kas tiešām nomiglotu to lauku, tad, kad viņu drīks no naktī, piemēram, nu, ziedošas augs, mums nedrīkst dienā. Un, nu, ir visādas dažādas lietas, par ko mēs tur cīnāmies, bet nu, nevienmēr, protams, esam sadzirdēti. Atzīmējot Vecbebru viškopības skolas simtgadi, nedēļas nogalē Ogres tehnikums pirmo reizi Vecbebros rīkoja medus svētkus, ko plānos turpmāk organizēt regulāri. Dāce Siliņa, Māris Frebergs, RTV. Izskan RTV ziņas pulkstens 7:00, tagad skatieties laika prognozi, bet mēs ar jums kā ierasts katru darba dienas vakaru vēl tiekamies ziņās 9:00. Naktī gaidāms daļai mākoņains laiks, nokrišņi nav gaidāmi, gaisa temperatūra naktī būs no plus 7 grādiem Saldus pusē līdz plus 15 grādiem Ventspilī un Ainažos. Arī dienā mākoņu daļai klās debesis, nokrišņi nav gaidāmi, saulēnākā diena būs Kurzemes piekrastē Liepājā un Ventspilī, gaisa temperatūra dienā būs no plus 12 grādiem Alūksnē Madonā līdz plus 17 grādiem Liepājā. Turpmākajās dienās saule mīsies ar mākoņiem, ievērojami nokrišņi nav gaidāmi, gaisa temperatūra dienās plus 12, plus 16 grādi, naktīs gaisa temperatūra no plus 4 līdz plus 11 grādiem.